Re, viss ēters ir te! Pieaugot COVID-19 saslimušo skaitam Latvijā, ar viena mazāk cilvēku var teikt, nepazīst nevienu saslimušo, tātad slimība ir izdomāta. Arvien vairāk ģimenes, draugu lokā un darba kolektīvos kādu ir skārus šī slimība. Un savu pieredzi panorāmai uzticējis arī skaņu inženieris Miks Strots. Ar viņu sarunājās kolēģis Ģirts Zvirbulis. Skaņotājs ir reizē radoša un ļoti tehniska profesija, kur jāprot apieties gan ar sarežģītu aparatūru, gan sastrādāties ar nemazāk sarežģītu rakstura skatuves zvaigznēm. Iespējams tādēļ arī citās dzīves situācijās Miks reaģē mierīgi, nezaudē optimismu, problēmām pieiet analītiski un ar ironisku humoru. Pat saslimšana ar COVID-19 viņu nav izsitusi no sliedēm. Ko tur baigi uztraukties? Nu, es esmu noķērs, nu, kas man cits atliek? Nu, kā, nu... Dzīvošu, nedzīvošu. Nu, pa lielam vienī. Nu, tu jau nevari būt drošs, nu, noķersi, nenoķersi, nu, būs jāguja slimnīcā, nebūs jāguja slimnīcā. Nu, vienīgā lieta, par ko mēs šajā dzīvē vispār varam būt 100% pārliecināti to, ka kādu dienu mēs nomirsim. Nu. Miks visticamāk inficējās savās darba gaitās 7. Oktobrī, apskaņojot koncertu kādā Rīgas klubā, kura mūziķi vēlāk izrādījās inficējušies. Pirmos simptomus viņš sajuta tikai 4 dienas vēlāk. Šitien, nu, viss tas galvenais pavadošais ir vienkārši milzīgs nespēks. Tā ka, nu, pat nevis nespēks, bet nu, tāds tev tiešām nav enerģijas vispār, nu, ir reāli jāpiespiežās aiziet līdz toaletē vai kaut ko apēst. Pirmajā dienā bija ļoti liels galvas sāpes, nu, ne tā, ka tur, nezinu, gribas galvas sienā skrien, nu, tik traki varbūt ne, bet, nu, ļoti stipras galvas sāpes. Nu, jā, nespēks, klepus praktiski nebija, buņķu praktiski nebija, nu, sāpēja vēders tā periodiski, jā, nu, nu, tā, nu, kaut kāds divas dienas reāli no gultas praktiski nevarēja izkāpt. Temperatūra manā gadījumā bija 38,5, kas bija augstākais. Svētdien, 11. oktobrī, viņš pieteicās COVID-19 testam, bet Rīgā to bija iespējams veikt tikai pēc nedēļas, tādēļ Miks devies veikt testus uz Tukumu, kur rindas mazākas. Otrdien uztaisīt, no trešdien atnāca pozitīva atbildi. Tā kā, nu, kaut kā tā tas viss īsumā. Uzreiz pēc testa rezultātu saņemšanas Miks ar ģimeni izolējies savā dzīvesvietā. Saziņu ar epidemiologiem viņš vērtē kā haotisku. Viens epidemiologs zvana noskaidrot, kuras esmu inficējies, nākošais zvana, vai es lietoju aplikāciju, tad pēc tam zvana kāds cits iedot kodu. Nu, tas viss arī diezgan tāds... Nu, haotisks, es varētu teikt mazliet. Konsultācijas prāsēšanas gaita, kur tu saņem? Nekur. Nu kā, nu pa lielam jau, nu teiksim tā kā es ikdienā nodarbojos arī, nu, nosacīti ar, nu, ar zinātni, ja man nav baigo problēmu, teiksim tā, sameklēt internetā informāciju, sekojot līdz šim te COVID tematam, jā, es saprotu, ka nekādi jau īstenībā, nu, ārstēšana nav iespējama, tu ir, nu, tā tīri vairāk vai mazāk simptomu novēršana, nu, tad to, nu, ļoti vienkārši, nu, ir temperatūra, iedzē paracetamolu, nezinu, sāp galvu, iedzē paracetamolu, nu, ibumetīns, nu, tur dzer, nedzer, nu, galva kā turpina sāpēt, tā sāpēt, nu, līdz ar to, nu, tā, nu, sentēja metodas, nu, dzer tējas ar medu, nu, un guli un svīst. Par ļaudīm, kuri joprojām noliedz slimības esamību un aicina nenēsāt maskas, Mika viedoklis ir skarps. Šiem cilvēkiem trūkstot spējas kritiski domāt un apstrādāt informāciju. Es nebrīnos, ka cilvēki to nemāk vienkārši, nu, tā kā izlobīt, ja, jo vienkāršāk ir dzīvot, nu, kaut kādā, vat, tur ar klapēm uz acīm, ja, kad nē, tas viss ir tur fufels un tur ar mums manipulē un tā tālāk, ja, jo tas vienkārši varbūt ir vienkāršāk, ja, nekā, nu, atvērt vaļā, nu, kaut vai to pašu nelaimīgo Wikipēdiju un palasīt. Pirms nedēļas panorāmā pārraidījām jaunas sievietes Rita stāstu par viņas saslimšanu. Pēc šīs sižeta viņa internetā saņēma daudz necienīgu un uzbrūkošu komentāru. Miku neuztrauc, ja līdzīgu reakciju izsauks arī viņas stāsts. Viņa prāt ir svarīgi dalīties ar reālu pieredzi par saslimšanu, lai mazinātu populistu izplatītas mītas un spekulācijas. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavics, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.